pačik, es jau arī dabūju piedzīvot Latvijas ūmaņu laikus. Tad jau es biju bērns, man bija 8 gadi, un tad es, kad notika okupācija, arī visu to redzēju, un 41. Gadā es arī aizbraucu uz Rietrumu Sibīriju un pēc tam uz tāliem austrumiem. Ilgars Latvijā atgriezās 1947. Gadā, kad piedzīvoti jaunu izaicinājumu, lai iegūtu izglītību un izdzīvotu Krievu armijā. Kad bija atmoda, nu, tad jau es arī biju uz barikādēm un bija arī Jelgavas 52. Bataljona dibināšanā. Arī tur esmu viens no tiem, kas dibināja to. Mana misija laikam jau ir jauniešiem iemācīt pareizi, cik grūta bija tā mūsu brīvība. Un jāmāk viņa lolot šodien un celt saulītē, ka tas nebija tik vienkārši. Kad tajā laikā 18. 19. Gads, 18 gadīgi, 17 gadīgi zēni atdeva dārgāko, kas bija savas dzīvības par to, lai pārējie šodien varētu priecāties brīvā Latvijā un runāt latviski. Ļoti daudzi, kas 91. Gadā ar mani stājas pa Latviju, arī jau aizsaulē. Un es gribu, lai mūsu jaunieši zinātu to, ka tas bija neaizmirstu. Jo tieši vēstures aizmiršana pieved pie tā, ko mēs tagad redzam pasaulē. Veterāni atzīst viņu misiju šobrīd ir jāaudzināt jauniešiem patriotismu un arī klātesošie jaunieši ieklausījās vīru stāstos. Katram cilvēkam jābūt tai pašziņai par to, ka kāds ir atdevis savu dzīvību par, nu, par viņa valsti, un šī pašziņa jāturpina. Nekad nedrīkst aizmirst to, kā gāja mūsu brīvība, ka tas nebija kaut kāda dāvana no kaut kurienes, vai no debesim, vai no kaut kādiem citu valstu vīriem. Ja? To izcinīja vienkārša tauta, vienkārši cilvēki tādi, kā mēs esam tagad. Un to nekad nevajag aizmirst. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.